Tik tuvu mēs vēl neesam bijuši. Ok, tātad sveicināt apkaļ manā kanālā. Šodienas video mēs darīsim kaut ko, ko mēs neesam darījuši diezgan ilgu laiku. Mēs zīmēsim. Tā kā, jā. Tas nav mans darbs. Tas ir fanāts. Bet jā, mēs zīmēsim. Un, vispār šādauts. Un, jā, šodien mēs zīmēsim kādu īpašu cilvēku. Ļoti, ko es te mūlu īstenībā? Es jau zinu, ko mēs zīmēsim pēc thumbnail, jūs jau varat pateikt. Tāpēc, jā, mēs zīmēsim Santa Claus. Ir Ziemassvētki, viss pa Ziemassvētki. Pagaidu, šis nav pietiekoši Ziemassvētki. Nav pietiekoši. Es tikko visu apgāzu. Es nesveicu planšetu. Bet jā, tātad ķersimies klāt, mēnesim uzzīmēt Santa Claus Ziemassvētku vecīti. Rakstiet komentāru, kā jūs sakat Ziemassvētku vecīti, Santa Claus vai vecīts, vai es nezinu. Rakstiet komentāru, kā jūs tur. Un es nolaikošu tavu komentāru, jo es lasu pilnīgi visus jūs komentārus. Jūs nevarat neko noslēgt mani, ko esat ierakstījuši manos komentārus. Tā kā jā, dodamies! Tieši tāpēc! Tādā, es jūs neredzu. Tas ir apmēram tas, kas mums šodien sanāca. Neredzu. Man nepatīk šitā gaisma. Ok, tad jā, tas ir tas, kas mums šodien sanāca. Man liekas sanāca diezgan labi. Labāk arī nevarēju. Šodien nebija daudz ēnošanas un tā tālāk. Bet man labāk patīk šādi, es nezinu. O, šis ir labākais. Angles. Tātad, jā, tas ir tas, kas mums sanāca. Cerams, ka sanāca labi. Un cerams, ka sanāca labi. Tātad, rakstiet komentārus, kā jums patik. Jums patik, nospiediet like, abonējiet manu kanālu un tiekamies nākošā video. Taču, ja tu gribi redzēt vēl kādu no maniem video, šeit ir video, kur tu vari apsīties, un šeit ir video, kas ir domās tieši priekš tevīm YouTube ieteikts video, tā kā tikai priekš tevīm, un šeit tu vari abonēt, lūdzu. Ja nezinu, ko tas nozīmē, uzspied, tad redzēs. Paldies, skatījāmies, tiekamies nākušā video, goodbye!